mūsu zeme pārdzīvo lielu vēsturisku momentu. Latvijas tautas visplašākās aprindas bez izšķirības un pilnīgi izprot, cik svarīgi ir šis vēsturiskais brīdis. Viņas ļoti labi zina, ka tikai ar mūsu lielā kaimiņa Padomju Savienības atbalstu un palīdzību tiks pārvarētas visas grūtības un Latvijas tauta pēdīgi izkļūs uz ceļa, kas redz to pretī uzplaukumam un laimi. Sarkanās armijas atrašanās Latvijas teritorijā, priecīgā sagaidīšana, kādu mūsu iedzīvotāji izrādīja sarkanajai armijai, ir spilgs pierādījums un tīla mūsu stabilajām attiecībām ar Padomju Socialistisko Republiku Savienību, mūsu tautu brālīgajai draudzībai. Daudzus gadus Latvijas tauta ciesa un veco valdītāju apspiestības, bezspiestības un bezlikumības. Tagad mūsu tauta ir brīva, plutokrātijas režīms ir sabrukts.